Eiropas diena un tās vēsture Preiļu novadā izzināja skolu jaunatnes. Šis ir Eiropas kultūras mantojuma gads, tāpēc par pasākumu norises vietu bija izraudzīta pils parks un kapela. Preiļos iedzīvotāji atzinuši, ka par 9. māju Eiropas dienu plašsaziņas līdzekļos, kā arī skolu programmās, būtu jāvēsta vairāk un biežāk. Latgales kolēģi turpina. Pie Preiļu muižas parka kapelas kopā sanākuši pirmās pamatskolas un otrās vidusskolas skolēni, kas piedalās muzeja darbinieku sagatavotajās radošajās darbnīcās un ekskursijā. Eiropas dienu muzejs svin pirmo reizi, un tā kā šis ir Eiropas kultūras mantojuma gads, gādās par to, lai norises vieta muižas parks arī būtu mantojumā iekļauts. Pasākuma gaitā ar spēļu palīdzību iepazīta viena no vecākajām dišciltīgo dzimtām Eiropā – Preiļu dibinātāja Borhi. Muižnieki spēlē šaku. Esam radījuši šo te lielu, lielu formātu spēļu šaks, kuru mēs arī muzeja jaunieši, jaunie speciālisti prūti uzspēlēt. Tad jie arī demonstrēs vīnu spēli. Mums ir dažādas leģendas. Mums būs Balto Malno dāma. Melnā un baltā dāma kapenēs, kas atrodas zem kapelas, klātesošajiem izstāstīja dažādas leģendas, kas apvī netālu esošo Preiļu pili. Iespaidi par dzirdēto ir spilgti. Par Melno domu pirmo reizi dzirdēju. Varbūt, kas tu bētēts interesants par to Melno dāmu? Nu, ka jai bija cīšu asinskora, izsūkusi visiem astiņas. Man cīšu labai patika, mēs tā kā esmu šeit bejusi, bet... Neesmu redzējuši šo vītu no tāda skatu punkta. Lai arī lielākā daļa skolēnu zina, kas ir Eiropas diena, par šiem svētkiem nepieciešams vairāk informācijas un izpratnes. Latvijas viesturē, kad ir 6. klasē, ir speciāli tīši paragrāfs vai varbūt pa divi, un mēs runājam gan par Eiropu, gan par himnu, gan par viskaut ko, kas saistīja ar Eiropu. Lielākoties Latvijā svinot Eiropas svētkus akcentēti tieši arhitektūras pieminekļi, piemēram, Preiļu kapelai pērn apritēja 200 gadi, zem tās esošajās kapenēs veicot arheoloģiskos izrakumus atrasti unikāli priekšmeti, daļa no tiem pirms diviem gadiem restaurēti. Tas ir Preiļu Rūmu skatuļu draudzes baznīcas arhīvā saglabotājs ornāts un biķera veļums, kurš pošots no 1703. Gada muižniecis zelta kozu. Kleitis. Tad arī atklāja to, ko mēs tagad saucam par unikālāku tekstiļu visā Latvijā, nevienā muzejā nav, tur atklāja šo te Jozefa Henriha Borha, Maltas ordeņa komandara mundīra fragmentiņu. Lai šīs un citas kapeņu unikālās vērtības saglabātu, arī nākamajām paudzēm ir izstrādāts un Latvijas, Lietuvas, Baltkrievijas pārobežu programmā iesniegts projekts par tām veltītas mūsdienīgas muzeja ekspozīcijas izveidi. Ausma Sprukte, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija.